Sākas. Tā, tu esi Džulijs, viņi atceries, kā es iztos, jā? Tā jā, gāz muskam. Jā, es tev pa labi, kas? Pa labi? Jā. Tu tur pie egliem, jā? Jā. Es, tā, tu varēs to snaipēm ar pavīdēt? Pat man jau nav rangefinder bijis. Tagad jāka no tās orienta. Es mēs palūrēs, kas tu bija. Kādu reģi neredz. Nu tā ne. Nav spēlētāju vai skrienu. Nu. 16 metri. Teiks. Au. Bet tad tā lēnītēm kustu, tad jau nesāk apsēst. Nu, redz tik labi, jā. Nu, bet tev jāiet jāpaguļ vēl. Viņš pastīties? Nu, ne, bet ir tagad ne. O, ko tu mūsu parādījis? Mhm, es šo. O, ko tu mūsu? Ko tu mūsu? Paņēt, dabūj. Salūtojies. Un tā kā kaut kādu spritēku, tā kā spridzināji? Nā, nā, nā. Traktors to vēl. Jā, tas bija tas, ko es iepriekš sasīt. Labi sevi. Jā, bet tevi mammas. Mārk aizvarot doris. Jā, kaut kur. Salt kaut kur. Kur ir? Redz. Salt. Aaaa! Tu šauj, ja? Skrīdumu fiks pēc 100 metrus. Ir jāsūk grā. Man vajag, bet iepriekš man kā šau sola nebija. Kādreiz paķē. Jā, skrē. Da vispār paiku sūtīt un tam. Es esmu stāvas, divas. Sīrus. Dzeramies. Dzeram ir, bet tieši paiku nav. Kas tev ir pat strojņiekiem? Ir kaut kas ierots? Ir viens man, jā. Ierots, es saku. Pat strojņiekiem ir, jā. Ir man, man arī viens gabals ir tas pats strojņiekas. Man divi pat strojņiekiem. O, poga! Balīt, es viņu esmu atdevis, tā ka es to ierots mainīju pret šito. Tas sūt būšu, jā. Izmetīs suva. Es suva. Nu, prie. Labs, divas puķis kaut krāsēnās. Tā esi? Būs. Tad ir.
Labi. Jā, dod. Mums šis kaut daudz puspirdam? Jā. Stopi parasti snaiperē. Dabai. Kaut kur jābūt vēl vienā deltī, pa maz ir vietas ar vienu treltu pa mūzumu. Trīs. Slimnīca arī bija kaut kur. Tā, neapstāšos, tā šis iesies nevars. Nē, ja kas saka pulksteņiem, jā? Tur saka. Jā. Dzirdēju, ja saka pulksteņiem. Es esmu skatītos. Tā, priekšā starēja nolies sabors. O. Tur ir arī iepriekšā kā viens palika. Tas viņš tur nav. At, pie slimnīcas mums tur. Jā, pie slimnīcas. Nemtīs riņķi? Ko tu? Vai braucam uz skolu? Slimnīcu tur neredzējās. Nu, gaidu. Tu apkast. Jā, jūs. Jā, tu laiku. Es divi, jā. Čia, kurok pretim. Homba te varbūt. To sādāt. Nu, bišķā, nu, reiķi 22 FPS tikai. Nu, 10, 9. Zombies. Brīvā, fūzīt, jā.
Un tu sienu aptaisno brauc iekšā. Un tā, nu kad šīs palika bez mašīnas. Pilsēt. Jāgrib kaut kur ārpusē. Nē, varbūt tā būt. Būs atbūt. Dabā vienā brīdī 19, vienā brīdī 29. O, tad vismaz nerādās tie unload pacienti vai kaut kas tāds, kas tas bija. Šī Adamo Agent. Viņa spēlētājs. Brauc gruzovīgs kaut kur. Skaties uz aizmuguri. Šāvara, nē. Priekšā, priekšā uz vieniem, skaties, priekšā. Uz 12 tagad. Uz 12 gruzovīgs. Ārā, jā. Viss taču. Jā, šo? Jā, Edvards, jā. Trīs spēlētāji vēl kaut kur. No Grozovika nevēl cārā neviens? Kad tu pateici uz tiem vieniem tieši tajā brīdī nogļukoju un tikai kad otro reizi teici, tad es dzirdēju. Helikopters pacidās. Kur tu esi? Nu, šo snaipers mums. Jā. Dīšu šo. No bāzes, domāju, snaipers šo. Man liekas tajā kalnā, kur tu biji. Jā, jā. Iebrauksim tā, ka... Nu, te helīši. Divi šitiem. Tā, iekšā nevienu neredzēju, vienīgi durs restaisīts. Brauksim tur, kur tas snaipers, jā? Jā. Vai nu tas tur sprādās. Tu man pagriezies tā, lai viņš tev netrāp. Skaties ar sānu uz tu. Jā. Wow! No tās viškas, no viškas pa višku, pa višku močī. Apat, redzēju, brez. Višku. Kur ir viška, neredz? Viška, tu uz 12. Viška. Davai pa koku. Viška uz 12. Stop.
Bet tas bija arī šitas stiprās kaut kāds. Bet tas bija kā mūsu, ja pa mani trāpīja kaut kur. Trāpīja? Brauc prom kaut kur no aizmugurs. Ah, ko arī? Tu šo vispār neredzi. Tu asiņo? Jā, asiņo, lai kaut kur nobrauc. Nu šo.